ballāde par Krišu Krēveli. Cilvēks, kurš mīlē ūdeni un jūru. Krišu Krēveli bija tāds savāds bērns. To viss vecs ļoti teikt zin. Kad pamanē, ka tēvs to pērst, tad kaut viņš nelab tā kā zvērs, kam kāds uz asti galu min. No pēram Krišu vēl dēļšņots, kad atkal jauts taļ, viņš mačkaries un ūdeni jauts, padīķi kā ķēni šlepen brauc, iekš čūkojami baļ. Pret viss viņš palika cies kā klucs, bija velt viņu pērt un rāt. Uz kuģiem Krišs bija tīrvo juts, un piec, kad vecme trīs reiz muts, no tēv un iesik māt. Reiz reize veci rājtu ap, pat piedrodienā. Tu varat teikt, tā ļunva labi, Krišam reiz nu bija tādā, kam ūdens prāta stāv. Tam labas draugs Bjumštan Fritz, kas bija tāds pats uzmat, ar to viņš pūļies neapnicis, par kapteini kamēr nebija tirts, un kūģi pats vadīt prat. Nu, Krēvel Krišs bija kapteini Štrams, par sievu sev mātvišiem. Kaut bija tam autiši, bija savs nams, no jūru viņš nebija atruņam, kā krievs no kā pustem. Ar sievu viņš nodzīvē divus gads, ne bišķiņu vairāk ne. Jo Krištā dzīvis nebija rāds, un viena nakti no savas māc, viņš prom kā putnis bija. Nu atkal Krišs pēc stūrzats ķēr, līdz kamēr mīr no ties, un ka viņš nebija zācis ne dzērs, rād nolēm sarīgat liels bērs, ar kuģ vest mā viņa mies. Kuģ brūna zārka iezārkos, nu, kapteins Krēvel Krišs, top viņam atdos pēties gods, tur pirmes sturman sasprijos tam aizlūkšanas un mešs. Bet Krēvel Krišs tvēj un žē, pat nomirs nerād dus, un viena nakti vētraine, kad jūlu nemirs aicinē, pār bort viņš slīdē klus. Kas tālāk? Pavēr stāsti ģeld, jo jūra nav dīķis ne mātkas. Tik ļoti ir Krišs jau mēls vēl deld, varbūt vēl tagad jūra peld. Krišs Krēvel un viņa zārti. Šis kota bija no Rīgas, un vienmēr viņa man pārlaboja, kad es teicu smeķiet, viņa teica grašat, kad es teicu manam tēvam šepts, viņa teica tavam tēvam darīšana, kad es teicu smuks, viņa teica skaists. Tā mēs nevarēja saprasties ne bišķi, un kad es pret viņu sadumpies, tad viņa man pa strāp lik stūre, lai nokaunies. Vienmēr viņa man lika divnieku, ka es nepratu latviski steicēt. Bet es viņai tāpat varēju likt divnieks, ka viņi neprata ventiniski. Bet ne es savu taisnību dabūju, ka stiprāks tam taisnību. Tā tas vienmēr bijis un būs. Tā man vienmēr palika tā kā cemmustu bērzupen, tā to skolotai sauc. Kad es biju piekta klase, man vienreiz sanācu dūšu, ka mies, es nemaz necilierējies, piegāju viņai, un izgājuši savu krūtu, skaidri ventī mēle pateica tā kā viss klases dziedē. Sklandrošo mēs jums es nedos, ar ko karotiem skāpu tur analiks trep, bet tik daudz jūs varē mums patikšanu, ka ventī mēle iemāsat. Kāpēc jūs pastāv tik daudz uz to rakstu varu? Pie man nav, ka tai tālās tauratāja, šur tauri. Kāp nost, ciet klusi, klusi. Kāpēc ciest, kas man uz sieru, kas man uz mēlu, un tā es pateicu. Pa tādu uzdrīkšanas man gandrīz kā pimber izmet no skolu. Tēvs man uzskaita 15, un tikai tēvu liela lūkšana man atstāja skola. Tur ciet savu muti tēvs pārskaitis uzbļāvu.
tā es dabekāru slapluku pat par galvu. Un par ko? Tikai par to, ka es aizstāvēju savu ventiņu tiesības un runas brīvību.